Visam netālu no Rīgas un gluži blakus Jūrmalai atrodas zemnieku saimniecības Strēlnieki. Te ļaudis saimnieko jau vairāk par 300 gadiem, te bijusi Rīgas Rātskungu medību saimniecība, tāpēc arī nosaukums Strēlnieki. Saglabājusies ne tikai 300 gadus veca guļubūve, bet arī bādes mašīna. To rato stūmuši jūrā un Rīgas prēlēns tajā pārģērbušās un tad peldējušās jūrā. Tā vēl no caru laikiem izdzīvojas. Jānis Bierants ar kundzi Ranuti te saimnieko jau pasen, sākuši breša zemnieku laikos. Ar laiku atraduši arī savu īsto nišu oga audzēšanu un pārstrādi. Tagad strēlniekos audzē 12 šķirņu augsto krūmu melenes, kas piemērotas mūsu klimatam. Lielūga dzērvenes, trīs dažādas šķirnes, tiek audzēta un tirgota arī to stādi. Vēl ir cidonijas, aronijas, smilšērkšķi. Pavasars šogad bijis vēlīgs ziedēšanas trakums jau laiks vēstīs, ka raža uz rudens pusi būs bagātīga. Strēlniekos izaugusī raža nopērkam tādos lielveikalos kā Stokman, Rimi, Klētī, tāpat daudzos ekoveikaliņos un arī tepat strēlniekos. Šim veikaliņam tāda īsta darba laika nemaz neesot, jo saimnieks teica, ka visu dienu tepat vien esot un visu varot dabūt vienmēr. Informāciju par strēlniekiem var atrast internetā. Tur ir ne tikai viss par saražoto produkciju, bet atradīsiet arī pašu pieredzi un noderīgas padomas ogu audzēšanā.